Drošības tēma ir tā šodien, kas caurī ikvienu jautājumu Eiropas Savienības ikdienā. Gan par to, kā noturēt savu vietu sarežģītajā pasaulē, gan kā nezaudēt ekonomiski, gan kā aizstāvēt vērtības, par kurām šobrīd Krievija sāktajā karā cīnās Ukraina. Mums ir mentāli jābūt gataviem to, ka Krievija mierā neliksies. Ķīna arī ir augošs spēlētājs un ir konkurence, un mēs nevaram nereiķināties, ka arī ar viņiem būs neakadēmiski izsakoties rīvēšanās ģeopolitiskā un ģeoekonomiskā ik pa brīdim, tas ir neizbēgami. We have what it takes. Mums faktiski ir viss, kas vajadzīgs, ja vien mēs izmantojam visu savu potenciālu, kaut vai palūkojoties uz Ukrainu. Nevar būt tā, ka mēs nevaram piegādāt Ukrainai nepieciešamo munīciju. Protams, ka varam, ja mums ir politiskā griba. Un valstu vienotība ir izšķirīga, domājot par Eiropas Savienības spēju stiprināt savu un arī Ukrainas aizsardzību laikos, kad īsti nav skaidrības par pārējiem lielajiem spēlētājiem, īpaši ASV, uzsver eksperti. Number one, we have to confiscate. Pirmkārt, mums Eiropā ir jākonfiscē visus iesaldētos Krievijas pilsoņu aktīvus. Otrakārt, mums ir jādod ilgtermiņa pasūtījumu Eiropas ieroču ražotājiem. Treškārt, mums Ukrainas aizsardzības spēkiem ir jādod plašas, labākās tehnoloģijas, lai tie varētu cīnīties par visiem mums. Tādējādi mēs padarītu šo karu īpaši sāpīgu Krievijai un panāktu mieru ilgākam laikam. Mēs dažreiz sakām, ka mums nav naudas, bet mēs visas 27 dalību valsts mūsu aizsardzībai tērējam 260 miljārdu eiro. Un tas ir daudz vairāk nekā ir Krievijai. Bet tas ir arī jautājums par to, kāpēc iespējas labāk šo naudu izmantot. Pašiem esot vairāk vienotiem, jo mēs šajā ziņā pat labāk esam diezgan sadrumstaloti. Tuvojas Eiropas parlamenta vēlēšanas, kas, kā norāda eksperti, būs rādītājs, kādā virzienā Eiropas iedzīvotāji vēlas iet. Un jau tagad redzams, ka sarežģītos laikus izmantos populisti. Ir ģeopolitiskais spiediens, ir augstas enerģijas cenas, ir klimata pārmaiņas. Cilvēkiem ir daudz rūpju. Un ja viņiem šķiet, ka esošās valdības nevar sniegt pareizās atbildes vai šīs atbildes viņiem dārgi izmaksā, tad tas var mudināt balsot par populistiem, kuri sniedz vienkāršas atbildes, bet kas galu galā vēlāk izrādīsies nepareizas. Bet pavisam drīz apritēs 20 gadi kopš Latvija iestājās Eiropas Savienībā, un kopš tā laika mainījies ir daudz. Brīdinājumi par Krievijas agresiju kļuvuši par realitāti un tagad skar ne tikai Baltiju, bet visu Eiropas Savienību kopumā. Tāpēc secinājums viens par spīti visām nepilnībām Eiropas blokā, toreiz pieņemtais lēmums, īpaši šajā ģeopolitiskajā situācijā, ir bijis pareizs. Ina Strazdiņa, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.